jaunajā mājas viesī lasiet. Saruna ar daudzsološo mākslinieci Sarmīti Osteņēviču pirms Rīgas 15. Modes nedēļas. Gunts Eniņš stāsta par salām bagātāko ezaru Baltijā. Horoskops skorpioniem. Kopā ar Juri Lorencu iepazīstam mūsdienu Sanktpēterburgu. Ciemojamies Aigara Kariņa dzimtas mājās Salacgrīvas pusē. Ekstravagantā talanta ceļš uz slavas virsotnēm. Tas viss un vēl daudz kas cits interesants jaunajām mājas viesī. Žurnāls Mājas Viesis – tā ir aizraujoša lasāmvielu visai ģimenei.